Re, viss ēters ir te! Kara darbības kulminācija Ukrainas austrumos visticamāk gaidāma augustā, bet Ukrainas spēku pret uzbrukums varētu sākties vasaras beigās septembrī. Šādu prognozi izteicis bijušais ASV sauszemes spēku komandieris Eiropā. Eksperti arī piebilst, ka cīņu par Donbasu var nosaukt par cīņu par visu Ukrainu. Tikmēr šodien aprit jau 100. Dienu, kopš sācies Krievijas īstenotais karš Ukrainā, kas prasīs tūkstošiem cilvēku dzīvības. Un pēc postošajiem raķešu un artilērijas uzbrukumiem miljoniem ir līdz pamest savas mājas un arī valsti. Mēs esam sazinājušies ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! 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 100. Kara diena Ukrainā, tātad šodien jau šķiet, ka neviena puse nekādā veidā tik ilgu karu nevarēja prognozēt, un Dievs vien zina, cik ilgs tas vēl būs, bet kā jūs teiktu no sava skatpunkta, kā jau līdz šim pārdzīvotais ir mainījis Ukrainu no tās valsts, kādu mēs un arī jūs, kā vēstnieks, pazināt līdz 24. Februārim? Jā, patiešām kaujas valsts austrumās turpinās 100. Diena. Tiešām jāpiekrīt, ka neviens noteikti vismaz Krievijas pusē, tā ka viņi sāk šo avantūru, tur neplānoja tik ilgu kardarbību. Un attiecīgi tagad tas ir smagākais punkts, kur notiek cīņas, tie valsts austrumu, kur turpinās smagas kaujas ap Severa Doņecku, it jo īpaši. Un gala pagaidām šim te visam neredz, bet kā ir mainījusies Ukraina? Ukraina ļoti spēcīgi mainījusies. Es domāju, tieši Ukrainas sabiedrība, tā ir pamatīgi konsolidējusies ap Ukrainas valstiskumu ideju un arī šī te nesautīgā palīdzība, ja tā var teikt, ļoti daudz volontieru un palīdzība cilvēkiem, kuri ir cietuši no šīs te karadarbības. Ja mēs par teritorijām runājam plašāk, tad 20% teritorijas Krievijas okupētās, tā izteicies Volodimirs Zelenskis, vai jums ir kas arī vēl piebilstams precizējums par to, kā ir ar tām teritorijām, ko Krievija ir pārņēmusi un kur neizskatās, ka kaut kas diži varētu mainīties tuvajā laikā? Es neteiktu, negribētu piekrist tam, kad kaut kas diži varētu mainīties. Visi valsts dzīvo cerībās uz to, kad pēc tam, kad tiks saņemts šis te bruņojuma piegādes no ārvalstīm, no demokrātiskās pasaules valstīm, un ASV, piemēram, šobrīd jau īsteno 11. Militārās palīdzības paketi Ukrainai, ka tad, kad šīs te piegādes tiks saņemts un aprobēts un būs apmācīti karavīri, tad tomēr pretuzbrukums sekos un Ukrainas puses centīsies maksimāli atbrīvot visas savas valsts teritorijas. Jāņem vērā arī ekonomiskais efekts. 20% valsts, tā ir liela teritorija, ir ietekmēta lielā mērā arī lauksaimniecība, šī te pavasara sēja, un, kā mēs zinām, Ukraina spēlē ļoti svarīgu lomu pasaules apgādē ar pārtiku, tieši ar graudu produkciju, bet ir arī industriālais sektors, industrija, kas nestrādā līdz ar to, vai ir sagrauta, kā ir Mariupole, un diezgan spēcīgi sagrauta, kā ir ap Harkovu. Tam visam ir ļoti liels negatīvs ekonomiskais efekts. Jā, par to šaubu nav, protams, nevienam, bet ja mēs runājam par noskaņojumu Ukrainas militārajās un arī politiskajās aprindās, kā jūs to raksturotu? Militārās un politiskās aprindas ir apņēmības pilns, ka viņi tomēr atbrīvos valsti no iebrucējiem. Tas ir viennozīmīgi, un tas izskan vairākos līmeņos un ļoti skaidrs šis te vēstījums. Tur, cik mēs zinām, protams, ka ir tādi optimisma vēstneši, ka mēs zinām, ir vajadzīga šāda motivēšana, sapurināšana, un tur Aristovičs kungs konkrēti ar saviem izteikumiem ir labi pazīstams, gan arī kā nācijas psihologs, bet kā izskatās, cik daudz tas ir tiešām iedvesmošanai, cik tas daudz ir pamatoti, vai tur arī nerodas dažiem, atzināms, bažas par iespējamām nesakritībām? Bažas varētu rasties. Centrālais jautājums ir par to, kāda cena tiks samaksāta, kāda cena ar cilvēku dzīvībām tiks samaksāta par šīs te teritorijas atkarošanu. Kā mēs saprotam, vieglāk, protams, ir mēģināt aizsargāt šo, vieglāk, ja tā var teikt, nekas nav viegli karadarbībā, bet daudz labāk ir aizsargāt un nelaist šo te ienaidnieku iekšā teritorijā, nekā pēc tam mēģināt atkarot šo teritoriju, kur ienaidnieks jau ir ieņēmis un nocietinājies, un tas ir daudz grūtāk, un tas nozīmē arī upurus Ukrainas bruņotā spēka pusē, un prezidents Zelenskis jau pavisam nesen arī teica, ka katru dienu iet bojā vismaz 100 Ukrainas karavīru, Ukrainas bruņotā spēka, un, protams, ka
arī šī tauta, nu, milzīgi izjūtās sāpes, kas ir, kad, nu, viņas dēli iet bojā, lai apturētu šo te neliešu iebrukumu. Sākoties karam, kad ļoti daudz cilvēku devās bēgļu gaitās, tas, kā tika uzņemta bēgļi, daudziem bija, nu, tāds patīkams mirklis tajā ziņā, ka izrādās par bēgļiem var arī ārkārtīgi cilvēcīgi izturēties un tiešām ļoti liela palīdzība ir sniegta, daudzas valsts ir bēgļiem sniegušas, bet izskatās, ka pēdējā laikā, nu tagad Eiropas valsts sāk arī jau krietni par to pārdomāt, tā piemēram Polija no 1. jūlija grasās pārtraukt pabalstu izmaksāšanu, nu izņemot tiešām gadījumus, ka cilvēks nespēj sevi nodrošināt. Kā ir ar to atbalstu un cik šobrīd ir nozīmīgs Eiropas valstu atbalsta turpināšanu? Nu, šis atbalsts ir ļoti nozīmīgs un atbalsta turpināšana ir nozīmīga, jo karadarbība nav beigusies un tie bēgļi liela daļa nevar atgriezties savās nu, tajās dzīves vietās, nu, kuras viņas ir pametuši karadarbības rezultātā. Skaidrs, ka tur ir arī objektīvie faktori šim te palīdzības apjomam, un es domāju, ka nu, valdības noteikti būs elastīgas un atbilstoši reaģēs vislabākā iespējamā veidā. Bet, protams, kad Ukrainas puse ir ļoti pateicīga par to uzņemšanu, nu, šo bēgļu uzņemšanu gan Baltijas valstīs, gan Polijā, gan citās Eiropas Savienības dalību valstīs. Un es domāju, ka šis te, kāpēc ir tā, nu, tā uzņemšana ir tik pozitīva silta, tāpēc, ka nu, tie reāli ir bēgļi, tie nav ekonomiskie migranti. Ja? Viņi tiešām ir spiesti bēgt no šīs te karadarbības, lai sargātu savu dzīvību un savu bērnu dzīvību. Un viņi, protams, cer, viena liela daļa cer atgriezties iespējami drīz atpakaļ mājās, tiklīdz kā šīs te teritorijas būs atbrīvotas. Jūs esat diplomāts vēstnieks Ukrainā. Kā tieši šo diplomātisko valstu politisko atbalstu vērtējat pašlaik? Jo kopš tā ANO ģenerālās asamblejas balsojuma, kurā vairāk kā 140 valstis nosūdīja Krievijas iebrukumu tiešām kā agresiju, zināms laiks pagājis tagad arī. Nu, citas vēsmas ieskanas, ik pa laikam arī mudinājumu Ukrainai no lielvalstīm, kā atceramies, bija izteikti, varbūt upurēt dažas teritorijas, miera labad un iziet uz miera vienošanos ar Krieviju. Kā šis diplomātiskais fons izskatās un politiskais valsts, pasaules atbalsts? Jā, es teiktu, ka visumā tas ir pozitīvs. Protams, mums jāņem vērā, ka katrā valstī iekšienē ir dažādi politiskie spēki, un tur niansēs, protams, tā nostāja atšķirās, var atšķirties, un tas ir visās valstīs praktiski, un tā ir demokrātiskās sabiedrības nu, iezīme. Bet nu, skaidrs, ka nu, gala vārds būs Ukrainas pusē un Ukraiņa armijas pusē, teiksim, kādā veidā uz kādiem noteikumiem šis te miera līgums vai pamieris tiks sasniegts ar Krieviju un kādā veidā šis te karš tiks izbeigts un kā tas izskatīsies un kāds būs šo te sarunu rezultāts. Viena lieta, ko var ieteikt, protams, vienmēr viegli ieteikt kaut kādas kompromises par svešu valstu teritoriju, kas tev pašiem nu, nepieder, bet, protams, ka galavārds tā ir Ukrainas teritorija, līdz ar ko galavārds ir Ukrainas tautai un Ukrainas valdībai. Un sarunas noslēgumā pavisam īsi vēl gribējām jautāt. Saskaņā ar prezidenta Zelenska sniegto informāciju, Kijevā darbu ir atjauninojušas 50 vēstniecības. Tas, protams, ir arī ļoti nozīmīgs tāds simbolisks solis. Kādā režīmā strādājat jūs? Jā, nē, mēs strādājam klātienes režīmā nepilnā sastāvā, bet darbojamies, cik tas efektīvi var būt karalaika apstākļos. Jā, protams, diplomātiskais korpus, mēs to redzam, pamazām atgriežās Kijevā. Un vakardien bija nu, tāda ceremonija, kas tika arī plaši atspoguļot masasaziņas līdzekļos jauno vēstnieku akreditācijas ceremonija un Sofijas katedrālē pirmo reizi, un tā būs šīs te protokola maiņa turmāk uz priekšu, teiksim, tas notiks visu laiku Sofijas katedrālē, un tika akreditēt arī jaunā ASV vēstniece Bridžita.